Paldies par jūsu smaidiem! Paldies par aplausiem! Es atceros, kad es kādreiz piestrādāju operā, kad mēs bijām studenti ģimeni. Un mans darbs bija arī ar skaņu saistīts. Mikrofonu uzlikšana, noņemšana, monitoru, viss, kas vajadzīgs aiz skatuves. Un kad pirmizrādes beigās bija liela paklanīšanās, aizskara, atvēršana, aizvēršana, mēs ar kolēģiem stāvējām aizkulisēs un gaidījām, kad tad vienreiz tie aplausi beigsies. Bet tagad man nav nekas pretī dzirdēt viņus. Šīs dienas simbols ir mikrofons. Un mikrofons tā ir tā robeža starp to, kas notiek šaipus mikrofonā un to, kas notiek taipus mikrofonam. Un es esmu no tās kompānijas, kas ir taipus mikrofonam. Un tāpēc es kaut arī esmu pilnīgi atpūtā, bet tā, ka nodziest ekrāns, man agrāk palika sirms mats, bet tagad nav kam palikt. Paldies! Un lielais paldies Dievam, kas radīs tādu zemi, kurā dzied, spēlē, komponē muziku. Un cerēsim, ka viņam pietiks saprāt arī kaimiņiem kaut ko labu izdarīt, lai mums būtu divi un visi trīs kaimiņi ciešami. Un tā kā tas ir mūža ieguldījums, un šeit jūs man otrreiz neredzēsiet, es vēl gribu pateikt tādu lietu, kā, ja latvieši saka, likšu bēdu zemakmeņu pāriešu dziedādams, tad atcerieties, ka tas akmens pirms palikto bēdu ir jāpaceļ. Un lai paceltu, vajadzētu krāt spēkus un jauniešiem nekautrēties iemācīties arī armijas lietas. Paldies vēlreiz! Un es gribētu sagaidīt tos laikus, kad mani kolēģi, kas pašlaik kaut kur te zālē sēž un regulē skaņu, nāktu šeit saņemt zelt mikrofonu un es aplaudētu. Paldies! Mūzikas ierakstu gada balva Zelta mikrofons.